Re, viss ēters ir te! Smiltenē uzsāktā vidusezera attīrīšana no dūņām, sanasumiem un piesārņojuma. Ezers ne tikai ar katru gadu sliktāk izskatās, bet Smiltenē arī secināts, ka tā sakārtošana palīdzēs mazināt, piemēram, plūdu riskus. Vairāk Vidzemes TV sižetā. Vidusezerā šobrīd ir pazemināts ūdens līmenis, kas rada iespaidu, ka tas ir vēl aizaugušāks. Šobrīd skatam atsedas arī riepas un dažādi atkritumi. Redzot ūdens tilpi šādu, ir diezgan labi noprotams, ka attīrīšana ir nepieciešama. Vidusezers ir mākslīga ūdens tilpa, kas izveidota uz abu lupas. No ezera ar speciālu tehniku izsūknētās dūņas nonāk ģeotekstila maisos, kas arī nostiprinās abu lupas krastu. Dūņām tiek pievienot klāt speciāla viela. Flokulants, kas šo te dūņu atdala no šīs te no šķidrās tā kā ūdens masas. Ūdens tiek izvadīts ārā caur šo maisu, un dūņi pati saglabājas šajā maisā iekšā. Pēc tam uz šiem maisiem tiek vēl papildus tātad novietota grunts, kas tiks izrakta padziļinot ezeru, un pēc tam attiecīgi tiks uzklāta, uzklāt virsū augu zemi, un iesēt zālīti. Šis nav vienīgais abu lupas kaskādes ezers. Tepat netālu parkā ir Teper ezers, kur pirms vairākiem gadiem hidrotehniskās būves jau tika sakārtots un pēc tam arī te izveidota promenāde. Ilgstoši pilsētniekiem bijusi neizpratne par to, kāpēc dīķis, kas ir tuvāk pilsētas centram un ap ko cilvēku kustība ir lielāka, ir tik sliktā stāvoklī. Atbildi šajā gadījumā ir ne tikai finansējuma trūkums. Neliela daļa šī ezera piederēja privāti īpašniekam, tieši tā daļa, kur atrodas slūžas. Pašvaldība to sakārtot nevarēja, pirms īpašumu neatpirka, bet iepriekšējais tā saimnieks būtiskas uzturēšanas vai atjaunošanas darbus tam neveic. Īpašumu no privāta personas Smiltenes novada domei izdevās iegādāties pirms gada. Jau ilgstoši plānojot ezera attīrīšanu, pašvaldība iesaistījās arī projektā Life Adapt, kur vēl bez Smiltenes piedalās Portugāles un Spānijas pilsētas. Katrā no valstīm tiek izveidoti vai pielāgoti infrastruktūras objekti ar mērķi pielāgoties klimata pārmaiņām un novērst to radītos riskus. Vidusezers ir aizaudzis, tajā norisinās eitrofikācijas process, kā arī vidusezers ir viens no Abulas upes kaskādes ezeriem, un tādēļ ļoti būtiski padziļināt tilpumu vidusezerā, tādējādi samazinot plūdu riskus un arī attīrīt ezers, uzlabo mikroklimatu pilsētā, kā arī paver jaunas iespējas, rekreācijas iespējas iedzīvotājiem. Spānijā, piemēram, tiek veidotas noēnojuma vietas, kur patverties karstā laikā. Tāpat tur rada jaunas sapūdeņošanas sistēmas. Pēc vidusezera tīrīšanas notiks arī parka celiņa atjaunošana un visi darbi varētu tikt pabeigti līdz Smiltenes 100. Gadadienai vasarā. Laura Akmentiņa, Mārtiņš Balka, Vidzemes televīzija.